Talsu novada sporta skola 18. augustā Sasmakas ezera peldvietā organizēja atklātās meistarsacīkstes smaļļošanā un kanoē airēšanā. Šajā sižetā jums ir iespēja ieskatīties sacensību norisē. Katru gadu reizi gadā Valdemārpilī Sasmakas ezerā notiek sacensības smaļļošanā un kanoē airēšanā. Airēšanas treneris Zigurds Zujevs min, ka airētāji šāda veida sacensībās sacenšas jau aptuveni 38 gadus, kopš viņš ir treneris. Šoreiz sacensībās piedalījās 30 Talsu novada sporta skolas sportisti un viesi no Brocēniem un Salacgrīvas. Šogad pirmo reizi sacensībās uz ūdens piedalījās sporta skolas treneris Saivas Rodiņas audzēkņi. Kopumā es esmu apmierināta ar startiem. Bija bērni, kas kāpa arī uz godu piedestālu, arī jaunākā grupa. Grupā bērni. Nu, visi ir veikuši distanci no A līdz Z. Tiecājas par viņiem. Bieži vien treniņos ir tā, ka viņi airē un gribas to sacensību garu viņiem parādīt, kā ir sacensībās. Un šogad viņi to, kā teikt, varēja saņemt, kā teikt, cīnīties. Sacensībās piedalījās jauniešu vecumā no 8 līdz 19 gadiem. Airētāji veica distanci sākot no 200 līdz 2000 metriem. Visas vecuma grupas veica 200 metru distanci. Smaiļošanas un kanoē airēšanas meistarsacīkstēs piedalījās gan sportisti ar labu pieredzi, gan tie, kuri uz ūdeni sacenšas pirmo reizi. Tik labi negāja, tie viļņi viss, viļņi ir milzīgi. Cilvēki brauc pa priekšu, taisa vēl lielākas sānviļņas. Kad garajā aplī vienkārši... Kad viens brauc pa priekšu, tu viņu nevar apdzīt, jo viņš tieši gar to bojaņām. 4-5 dienu pieredze šitai ezerā. Kuras sacensības jau šīs tev bija? Pirmās. Vispār jā, pirmās? Jā, nē, sausās ir bijuši, bet šīs bija pirmās. Tagad man aizgāja 8. gads jau, kad es eju airēšanā. Tagad es piedalījies augstākās, kas ir tagad pēdējo reizi olimpiādē. Un olimpiādē jaunatnes es dabūju 8. vietu. Divniekā arī mēs dabūjām 8. vietu. Tagad pirms šīm sacensībām es atbraucu apakaļ no Brocēniem ar 2. vietu. Kā tev šodien gāja? Tā, diezgan normāli tā var teikt. Pārāk arī neiespringu uz to airēšanu tā. Tas tā uz atpūtu mums tagad ir. Tagad tikai 2. arī bija pie vecākiem. Talsu novada sporta skolas audzēkņi Bairumu savu treniņu pavada uz Vilkmožas ezera, kas ļoti atšķirs no Sasmakas ezera. Ja treniņā ir jānoairē 16 km, tad tie ir 16 apļi pa Vilkmožas ezeru. Valdemārpilī pietiekot ar 2 apļiem. Sasmakas ezerā esot arī lielāki viļņi, kas ir papildus izaicinājums jebkuram sportistam, bet arī Vilkmožas ezerā notiek sacensības. 19. augustā sportisti Talsos sacentās Tautas laivas meistarsacīkstēs. Vilkmožas ezers. Priekš airētājiem ir Latvijas labnākā vieta būt, priekš visu Latvijas airētājiem, tāpēc, ka mums ir centrā, mums ir ezers, mums ir treniža zāle, mums ir ģērbtuves, dušas ir, kur vēl labāk. Gada laikā Talsu novada sporta skolas airēšanas audzēkņi piedalās apmēram 15 dažādās sacensībās. Baiba Demberga, Kristīna Freimana, Ģirds Grenevicis, Talsu televīzija.